Re, viss ēters ir te! Pēc vairāk nekā 10 nedēļu ilgām sarunām, deklarācijas rakstīšanas un amatu dalīšanas, valdība izveidota un ar 54 balsīm par Saeimā apstiprināta. Arī debates par Krišāņa Kariņā vadītās valdības, kur veidos jaunā vienotība, apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība apstiprināšanu izvērtās garas. Par šīs dienas politiski zīmīgākiem notikumiem stāsta Madara Līcīte. Pirms balsojuma par jaunās valdības apstiprināšanu topošie ministri un frakciju vadītāji parakstīs sadarbības līgumu. Nākamajai valdībai jāveic uzlabojumi drošības, izglītības, enerģētikas, konkurētspējas veicināšanas un dzīves kvalitātes notrošināšanas jomā. Tā debatēs Saeimā solīja Krišjānis Kariņš. Izmantot šo neskaidro laiku, lai pārkārtot savu tautsaimniecību. Pārkārtot savu tautsaimniecību tā, lai labklājība, lai patika dzīvot Latvijā, lai tā būtu plašāka. Opozīcijas deputāti kritizēja jaunās valdības deklarāciju, kurā ir vairāk nekā 300 punkti, saucot to par neizpildāmu. 328 prioritātes. Vai nav ērti? Ja neizpildās kādu no tām prioritātēm, kas ir tikai viena no 328, tā sanāca. Šajā deklarācijā jūs neesat pateikuši, kāds ir iztrūkums nākamā gada budžetam. Krišjāns Kariņš sāka ar 61 balsi pirms 4 gadiem. Šobrīd viņš turpina ar jauniem atbalsta spēkiem, bet tās tomēr ir 54 balsis šodien. Un tas man liek domāt, ka šīs valdības mūžs nebūs ilgs, un Kariņa kungs vismaz šobrīd izskatās arī pats mazliet saguras. Kāpēc mēs un mūsu frakcija šodien nebalsos par Krišņa Kariņa topošu valdību? Ne dēļ topošiem ministriem, es vēlreiz saku novēlu jums veiksmi, dēļ paša Krišņa Kariņa. Iepriekšējie 4 gadi nebija labi. Pozīcijas partijas no Saeimas tribīnes solīja sadarboties un ieklausīties arī opozīcijā. Varas reibumā pieļaut kļūda un visa piramīda var sabrukt kā kāršu namiņš. Varas pozīcijas, kurās mēs atrodamies, ātri mainās un tiek aizmirstas, bet pēcgarša pēc cilvēciskas necieņas, augstprātības vai neturētiem solījumiem saglabājas ilgi. Mēs nedursim dūmus mugurā, bet sniegsim roku, lai kolēģiāli kopā strādātu. Vienlaikus es vēlos uzsvērt, ka šī sadarbības apņēmība spēkā būs tik ilgi, cik šī valdība patiesi kolēģiāli strādās visas Latvijas interesēs. Krišāņa Kariņa valdība ir 21. Kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas. Par tās apstiprināšanu balsoja 54, bet pret bija 37 deputāti. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.